Čau, mani sauc Aleksandrs Samoilovs, esmu profesionāls pludmales volejbolists, un šodien es ietīšos dizainera ādā. Es esmu Kristiāna Kazarjana, māksliniece, interjera dizainere. Es esmu atnākusi uz izaicinājumu. Es sacentīšos ar profesionālu dizaineru un skatīsimies, kuram labāk sanāks izveidot virtuves dizainu. Un es esmu nobijusies. Aiziet! Čau, čau! Čau! Sandrs! Kristiāna! Nu, ko šodien sacentīsimies? Jā! Aiziet! Sveiki! Čau, sveiki. Čau, čau! Sveiki! Esiet laipni aicināt Deko centra kvartālā. Un šīs dienas uzdevums jums būs iekārtot virtuves zonu ar ēdamu zonu. Protams, preces drīkst izmantot tikai no Deko centra kvartāla. Tā kā tu jau esi dizainere, Kristiāna, tad tev tas uzdevums būtu vieglāks, bet Aleksandram es šoreiz palīdzēšu, jo viņš ikdienā nesaskarās ar interjera dizainu. Jums ir dot tikai vienu stundiņu, lai atlasītu visas preces. Nu ko, esam gatavi? Jā. Iet? Super, ejam. Okay. Esmu gatavs. Kur ir tas dizainers? Tad, ejam tad izvēlēties materiālus. Tas ir skapīšiem. Jā, fasādītēm. Šeit varam arī fasādi ir koka. Šāda veida, vai gribas kaut ko gaišāku, tumšāku? Šis koks man nepatīk, man vairāk patīk varbūt kaut kāds tāds koks. Un kā būtu, ja liekam melnu akmens virs otro? Man liekas, ka melna bišķi nepraktiski, bet paliekam pie gaišas un tad, man liekas, ar koku būs ļoti labi izskatīsies. Jā. Tātad šī akmens virsma būs šai augstākai daļai. Jā, bet viņa bišķi augstāk būs. Tas vienkārši saprašanai kā apmēram. Jā. Tad šī ir būs otrais akmens, kurš mums iet zemākai virsmē. Un, un fasāde, kas ir mums šādā veidā apakšiņa. Nu tā, tagad mums vajag lampu virs salas. Par šitās trūbas? Jā. Jā, tā diezgan interesanti izskatās. Un tad virs saliņas šitās trūbas. Un tad arī varētu vēl, es gribētu arī uz sienas kaut kādu siena lampu uzlikt un gleznu varbūt kaut kādu. Un tad varētu arī pieskaņot pie tām trubām arī varbūt kaut ko tādu. Labi, tad aiziem paskat pie sienas lampas, kas mums šeit ir. Es domāju, ka šitā ir pieskaņot vai šitā. Īstenībā šitā baigi labi. Nu, mēs esam Hail studijā pie flīzēm. Diezgan liela izvēle. Jā, te ir daudz ko izvēlēties. Un mums uzdevums ir tagad paskatīties virtuvei sienas paneli no flīzēm un, protams, arī varam grīdu. Jā, kā mēs jau runājam to sienas akcentu tādu uzliku. Jā. Tā, un tam flīzēm es domāju, ka vajag noteikti kaut ko matēt, lai no glancēts, un tad tas krāsa varētu būt, nu, tā kā pieskaņot mūsu virtuvē, tad mums tāds bronzas, pelēks, kaut kas bēšīgi pat mazāk mums, man liekas, tāds. Un vēl ko es domāju, ka varētu būt, ka ja mēs tomēr taisām grīdai flīzes un, piemēram, apsildamās grīdes, un tad arī virtuvē varbūt, ja kas, nu, tas flīzes vieglāk mazgāt, un tad mēs varētu uztaisīt, ka varbūt tāda akcenta, kas ir mūsu virs virtuves, un viena kaut kāda līnija palaist uz tad, piemēram, kaut kādas. Po, arī kur šitā krāsa, man ļoti patīk. Jā. Šī tāda mozaika, tad salīk šitā, man liekas, ar panelis. Jā, panelis. Mm. Un, piemēram, ja mēs tādu grīdu mēs uztaisam. Okay. Uztaisam. Šitā viena kolekcija, cik sapratu, jā? Un, tad, un šito tā kā akcentu uzlik. Nu, tad mums arī ir skaidrs ar flīzēm. Super! Super. Tā, mēs tagad bijām HL studijā, un tagad mums vajag mebels un aksesuāru Kanto, tā pa kreisi izem. Ok, ejam. Es uzskatu, šitā glezna ir vienkārši perfekti iedarsies mūsu interjerā, jo tieši tas pēdējais flīzes akcents, ko mēs izvēlējāmies, bronza krāsa, un šeit arī tā bronza krāsa, galvenā ideja, man liekas, būs fantastiski. Un ar melnajām lampām, super, jā. Man liekas, ka mēs esam gleznu arī atraduši. Nu, tad dodamies meklēt krēslus, parastos un bāra. Jā. Bet vienīgais, ko es domāju, šeit ir tāda āda. Varbūt mēs varētu tā kā materiāli, re, kur tur tie krēsli ir, viņi ir šeit ir materiāli. To mīkstāku. Vai gārts? Ā, viņš vēl griežās. Super. Viss, ņemam. Ideāli, mums krēsli ir atrasti. Es domāju, ar kādu puķi. Tur vēl viena puķa, un tad šitās naudas koks saucās. Nu, ideāli, viņš galvenais te stāv, tā kā mums būtu gaidījis. Un tieši melna vāze, dzīves koks, un zaļa krāsa arī iedos tā dzīvība virtuvē. Tā, es domāju, ka mums, ja gaiša galda virsma, tad būtu labi, ja mums tomēr nav gaiša trauki, bet bišķiņ akcentu un tāpēc pelēk, man liekas, izskatīsies ļoti labi. Nu, ko, mums ir viss gatavs? Virtuve ir gatava uzņemt viesi. Nu ko, savu darbiņu esmu izpildījis. Tagad viss aicinu sekot līdz Deko centrs Facebook lapai un piedalīties konkursā. Viss, kas jums ir jāizdara, ir jāpiesakos Deko centrs Facebook lapai un jānobalso.
kur ir labāk virtuve iekārtojums, man vai dizainerei. Un būs arī ļoti labs balss. Tā kā visiem veiksmi! Čau, čau!